kaut kādas takas jau te ir, bet zvēru pēdas tā kā neredzējām. Jā. Kā jūs domājat, kur tad tie zvēri ap Ziemassvētkiem palikuši? Nu, daži droši vien jau taisā ziemas guļai. Nu, varētu būt, jā. Droši vien, jā, susuri aizgājuši ziemas guļā un siks pāri. Bet ir kāda laba ideja, kuru es tagad pēdējā laikā esmu ļoti apdomājis. Un tas ir, kad varētu nofilmēt klāt nēsot. Kā klāt nēsot? Nu, redzi, ir izdomājuši cilvēki tādu ļoti gudru aparātiņu. Man te tāds viens ir. Viņi var atstāt mežā un pats sēdēt mājā un gaidīt, ka tas aparātiņš kaut ko uzfilmē. Un tā sauc par vai nu mednieku kamerām vai taku kamerām. Un tādas ir gan priekš fotografēšanas, gan priekš filmēšanas. Vai dzīvnieks savādāk uzvedās, ja klāt nav cilvēks? Nu, protams, cilvēku klātbūtne jau vienmēr visus dzīvniekus nobiedē un tad jau pirmkārt, ja nu viņi neaizmūk projām, tad viņi uzvedās pavisam savādāk, nekā ja viņi nu, jūs neredzētu. Ja? Tāpēc arī parasti filmēšana vai fotografēšana taisno slēpņa. Bet nu, vienalga tas slēpnis jau arī ir tāda lieta, kas dzīvniekam var likties aizdomīgi. Nu, man, piemēram, tagad iznācis ir pēdējā laikā, ka naktī uzfilmēja, kā brieži savvaļā staigā. Vai tad naktī vispār var filmēt? Nu, redz, ka izrādās, ka var, jo te ir tāda īpaša tehnoloģija, ka te izstaro tāds infrasarkanos stars, ko cilvēks ar aci un dzīvnieks nemaz neredz. Kuri tad ir tie interesantākie kadri, kuri ir nofilmēti? Mans kolēģis Jānis arī lieto līdzīgas kameras pētot jūras ērgļu uzvedību. Un viņš, piemēram, ir izpētījis, kad tās ligzdas, kas ir mūsu ērgļu pārim, tur atlido vēl citi ērgļi un tā kā to vietu atrod un tā ir tāda piesaists vieta putniem. Un līdz ar to ar šādas kameras fotogrāfiju palīdzību var nolasīt šos krāsainos kāju gredzenus un tad tu zini, no kurienes kāds tas putns ir, no kurienes viņš ir atlidojis. Īpaši piestrādājuši ir Slīteris Nacionālā parkā. Piemēram, nu, tāds kā bez maz vai pārsteigums, ka kaut kādā konkrētā vietā pie upītes ir vietiņa pavisam maza, kas kadrā stāv visu laiku. Bet tur ne pār tevi kaut kas mainās. Tur ir atlido viens putnis, tur atlido cits sugas putnis, pēc brīža vēl kāds cits. Nu, bez tam arī kadrā ienāk tāds rets putnis, kas Latvijā vispār ļoti reti tiek novērots un līdz ar to, nu, mēs esam konstatējuši arī Slīteris pusē zilrīklīti. Nu jā, un tādas vietiņas, kur dzīvnieki mīl nākt, ir tādas nu, ļoti dažādas varbūt. Vai tas pats sēdams zars putniem, kur nepārtraukt kāds iesēžās. Nu, cilvēku sabiedrībā tas tikpat kā kāds soliņš parkā, vai ne? Kāpēc viņi tā dara? Nu, to ir tā grūti vārdiem pat izskaidrot, jo, nu, man liekas, jūs jau arī neziniet pateikt, kurā brīdī, kāpēc jums parkā tur tā vietiņa vairāk patīk, jeb, kāpēc jums tas bērnu spēļļaukums patīk. Protams, dienā tā bilde iznāks vēl smukāk un labāk, un tā vieta arī, kur nolikt, nu, varētu būt, piemēram, pie kādas putnu ligzes, ka viņš baro mazuļus, jā. Te arī slīterieši uzfilmējuši, kad novietota kamera ir pie pelēkā mušķērāja ligzes, un te var izsekot līdzi, kā viņš tur darās, kā viņš būvē ligzdu, kā viņš perē olas, mazuļus baro visā nu, vasaras garumā. Ja? Bet īpaši veiksme ir bijusi slīterē, vilki bija noķēruši briedi, un pa pusē jau ēduši, un nākošā naktī zina, ka viņi droši vien atgriezīsies, jo viņiem paliks tur vēl tas briedis. Un tad bija tā kamera uzlikta blakus, un tā, tiešām nākošā rītā smukā gaismā, tāda migliņa gan bija, bet ļoti labi redzams, kā tas vilks nāk un ko viņš tur dara. Nu, vēl viens tāds pie tā paša brieža filmējums bijis, kur ir jūras ērglis atlidojis un, protams, neiztrūkstošie kraukļi un arī
atnākusi viena lapsiņa, bet lapsiņa kliba. Un var redzēt, ka arī tādi dzīvnieki staigā un viņiem grūti izdzīvot. Un varbūt tāpēc viņa nāk vairāk ēst to beigto briedi, ko vilki nomedījuši, nekā viņa spēja noķert pati pelītes. Tā kā, nu, to mēs visu redzam. Bet varbūt mēs arī uzliksim nekādā vietā, atradīsim. Un varbūt mums kaut kas noķersies. Nu, varam šito pašu izvēlēties. Ko? Jā. Būs labs? Mēs tā kā nācām pat tā, ka tur var tikpat nākt arī kāds dzīvnieks. Un viņu piestiprina diezgan vienkārši paņemt to siksniņas. Un izmauksim cauri šitien te. Nu, un tad, kad viņa ir pielikta, tad, protams, jāpaskatās, kur vai viņa precīzi uz to vietu, kur mēs tā kā gribam. Nu, ja tā būs tā taka, kur nāk dzīvnieks, tad te viņa tā arī varētu palikt. Nu, un tad viņa vienkārši ieslēdz. Viņai tur ir slēdzītas, viņu čiks ieslēdz, aiztais ciet, lai netiek mitrums iekšā. Viņa parāda, ka viņa ir ieslēgusies. Un tagad viņa ir darba režīmā. Un tikko viņa tagad ir ieslēgta, viņa jau uz kustību reaģē. Nu, ko tad, kamēr te atstājam? Un novēlam zvēriem priecīgu Ziemassvētku. Priecīgu Ziemassvētku! Un visiem pārējiem, kas tādas kameras lieto, lai jums tāds Ziemassvētku brīnums, ne pa jokam atklājās. Atā! Atā! Lai ne jānodada! Priecīgus Ziemassvētkus!